Mūsu biznesa ideja un projekts radās biznesa ideja talks laikā. Pilnīgi nejauši ar Kristapu, savu kursbiedu un draugu aizgājām uz pasākumu, kur gājām ar mērķi paklausīties, ko cits stāsta par biznesu, par savām idejām, ko viņi vēlas attīstīt. Sēdējām un tagad sanāca, ka visiem klātesošiem ir jāiet un jāprezentē savas idejas. Lai mums nebūtu jāiet projām vai jāsēž vieniem pašiem, tā kā visi tur prezentēja, nu, mēs arī minūtes laikā apspriedām, mēs domājam, ko varētu darīt, kas Latvijā nav un kas ir interesanti, un tā radās skats kā ideja. Radās ideja par pilnīgi jaunu, unikālu veidu, kā promotēt un pārdot nekustamo īpašumu viesnām, viesnīcu, jebkuru objektu vai telpu. Skats kā tēlē ļauj pārdot jebkuru īpašumu trīsreiz ātrāk, jo viņš parāda daudz labāku telpu, objektu, nekā tu izdari plakanas bildi vai video. Kāpēc? Nu, jūs to varat paši apskatīties. Jo kādu laiku atpakaļ, kad es pats meklēju biroju uzņēmumu, kurā vadīju tirdzniecības daļu, man mākleri atsūtīja 10 piedāvājumus, nu, es tā kā apskatos, viss ļoti forši, vajadzētu viņiem arī aiziet. Bet es uz visiem 10 aizgāju, un es iegāju iekšā pusē, no viņiem bija tā, kad es ieeju, tas nav tas, ko man vajag, un uzreiz projām. Es pavadīju objektā maksimums 3-4 minūtes. Un kā rezultātā man aizgāja nedēļa, lai es apskatītu 10 objektus. Tik pazaudēt ļoti daudz laika. Mans priekšnieks bija dusmīgs, jo es visu laiku braukāju ar kaut kādiem objektiem pa visu Rīgu un nevarēju pildīt tos tiešos darba pienākumus. Un tad bija pirmā vieta, kad es aizdomājos, ka cik tomēr kādā akmens laikmetā strādā visas šīs lietas, un ka mēs taču tomēr esam modernā laikā dzīvojam, ir 21. Gadsimts un var to pašu objektu parādīt daudz labāk, daudz interesantāk, nevis kā šobrīd tas tiek darīts ar divām bildēm no kaut kāda nesaprotama stūra. Nu jā, tā bija pamata ideja, skat, atvieglo cilvēku laiku, lai man, ja es gribu atrast savu dzīvokli vai biroju, lai man nebūtu jāvandās apkārt visu Rīgu, Latviju, Eiropu, lai ieiet uz 5 minūtēm objektām, lai es to varētu izdarīt mierīgi mājās pie vīna glāzes, un pēc tam, kad es esmu izlēmis, tad jau arī aizbraukt un apskatīties, kāds izstās dzīvē. Bet tad vairs nebraukt uz 10 objektiem, tas aizbraukt uz 2, kas man visvairāk patika.